Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Lūkas evaņģēlija 24. Nodaļas, kur 32. Pantā tā mēs lasam. Un viņi sacīja viens otram, vai mūsu sirdis nedega, kad viņš ar mums runāja, rakstus izskaidrodams. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šajā svētdienas izskaņā mēs atkal drīkstam būt kopā ar Tevi. Katru dienu Tu mūs māci un veido. Caur dažādiem dzīves notikumiem, pieredzēm, atziņām, Tu nemitīgi runā uz mums. Visa mūsu dzīve ir kā tāds liels audeklis, ko Tu esi nolicis mūsu priekšā, un visdažādākās norises tajā, ja vien mēs gribam, var kļūt par veidu, kā mēs varam kaut ko saprast un iemācīties. Gan par to, kas tu esi, gan par to, kas tu neesi. Mēs varam iemācīties atšķirt tavu valstību no tām situācijām, kurās valda nevis mīlestība, bet naids, tumsa, apjukums. Tu mūs māci, tu mūs uzrunā. Un vienlaikus, katrs mirklis ir iespēja mums uzrunāt tevi. Tikai mēs tik bieži esam aizņemti ar ikdienas gaitām un rūpēm, ka mēs aizmirstam par to, ka ar visu, ko mēs daram un sakam arī citiem cilvēkiem, mēs izpaužam sevi tavā priekšā. Kungs, svētdiena ir domāta tam, lai mēs atcerētos, ka mūsu dzīve notiek tavā priekšā. Ar visu tu runā uz mums, ar visu, ko mēs daram, mēs runājam uz tevi. Bet lūkšanā mēs to vēl īpaši tā varam piedzīvot, apzināties un sajust. Tāpēc mēs Tev pateicamies, ka mums ir šāda iespēja, ka Tu esi tik ļoti mūs izredzējis, ka drīkstam Tevi pazīt, ka drīkstam ticēt un zināt, ka ir jēga un iespēja nostāties Tavā priekšā un sarunāties ar Tevi, runāt ar Tevi un zināt, ka Tu mūs dzirdi un mācīties saklausīt Tavu atbildi ne tikai dzīves notikumos, bet arī tajā, kā Tu dziļi iekšēji mūs sakustini, mūs pārliecini, mūs iekšēji vadi. Un tomēr, kungs, tajā visā mēs pazaudētos un mēs apjuktu, ja Tu nebūtu devis mums vēl tik lielu dāvanu, kas ir Tavs vārds, kurā ir pierakstīta pieredze un atziņas, kur mēs lasam par to, kā cilvēki ir dzīvojuši un kā viņi ir veidojuši savas attiecības ar Tevi. Un mēs varam mācīties no viņu panākumiem un viņu kļūdām. Mēs varam ieraudzīt un pakāpeniski sataustīt to dzīvības ceļu, kuru tu viņiem atklāji un kuru tu gribi arī mums dot. Tā ir dzīve, kurā patiešām tavs gars mums ir pazīstams. Tavs gars mūs vada. Mēs esam kopā ar tevi. Mīļais Dievs, mēs pateicamies par visiem tiem mirkļiem, kad mēs varam tavus vārdus klausīties, pārdomāt, kad varam dzirdēt kaut ko, kas mums palīdz to saprast. Tiešām kā toreiz mācekļi piedzīvoja, ka pats Kristus ir kopā ar viņiem. Tieši tanī brīdī, kad viņi pārunā un dzird rakstu skaidrojumu, viņi saprot, ka viņu sirdis deg tāpēc, ka tu pats tajā visā esi klāt. Ka tāpat, kungs, arī tu esi mūsu dzīvē klāt. Tur, kur mēs lasam, tur, kur mēs mēģinam saprast, kur mēs pārunājam, tur tava dzīvā klātbūtne mūsu sirdis iededzina, aizdedzina, sakustina. Mīļais kungs, mēs ieliekam visu sevi tavās rokās arī šajā vakarā. Mēs lūdzam, lai arī mūsu ikdienā vairāk mūsu sirdis degtu ar to liesmu, ar to uguni, kas nāk no tevis. Lai tās degtu nevis kaislībās, nevis tajā ka mēs mēģinam kaut ko dabūt sev, lai tās nededzina šīs iznīcinošās liesmas, bet lai mūsu sirdīs ir spilgta tā uguns, kas neiznīcina, bet kas sasilda un dod dzīvību. Tā uguns, ko reiz Mozus pamanīja krūmā, kas dega, bet nesadega. Tā uguns, kas reiz nāca pār mācekļiem vasaras svētku dienā un padarīja viņus spēcīgus un gudrus. Tu pats esi, kungs, šī dzīvā uguns. Ļauj, ka
tā māju mūsos, ka tu pats māju mūsos katru dienu, katru mirkli. Mēs lūdzam tavā priekšā par tiem mūsu vidū, kam ir kādas īpašas vajadzības, kas slimībās, ciešanās, bēdās. Mēs lūdzam par mūsu mīļajiem, ka tu viņus pasargātu un uzturētu. Lūdzam par tiem, kas jau tavā priekšā. Lūdzam, Kungs, par visiem, ar kuriem kopā dzīvojam šajā pasaulē un mūsu zemē. Mēs lūdzam, sargātu pats mūs no visa ļaunā un dod mums tevi pazīt, tevi atzīt. Dod, ka tavs gars un tavs vārds dedzina un aizdedzina mūsu sirdis un dara tās spējīgas kalpot tev mīlestības un patiesības Dievam. Tavās rokās mēs ieliekam visu sevi, dod mieru un spēku jaunai dienai un nedēļai. Bet pār visām lietām mēs lūdzam tevi ar tiem vārdiem, kurus tavs dēls mums ir mācījis un turpina mūsos lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.